Re, viss ēters ir te! Ja tikmēr vairākas privātpersonas un nevalstiskās organizācijas norobežojas no Tieslietu ministrijas izstrādātā civilās savienības likumprojekta. Tieslietu ministram Jānim Bordānam adresēto atklāto vēstuli parakstījušas nevalstiskās organizācijas un juristi, kuri strādā Tieslietu ministrijas darba grupā. Tās uzdevums meklēt risinājumus, kā izpildīt Satversmes tiesas 2020. Gada spriedumu par viendzimumu pāriem. Vēstules parakstītāji apgalvo, ka likumprojekts degradēja ģimenes jēdzienu un darba grupā nav izskatīts. Plašāk Iļas Kozina sižetā. Civilās savienības likums tika izstrādāts pildot 2020. Gada Satversmes tiesas spriedumu. Tajā tiesa atzina par Satversmei neatbilstošu darba likuma normu par atvaļinājumu pēc bērna piedzimšanas. Šo atvaļinājumu nevar izmantot viendzimuma pāri. Satversmes tiesa to uzdeva labot un atrast veidu, kā aizsargāt arī viendzimuma attiecībās esošus cilvēkus. Tāpēc Tieslietu ministrijā tika izveidota darba grupa. Šā gada februārī cita darba grupa šoreiz Saimā lēma izskatīšanai Saimas juridiskajā komisijā virzīt Tieslietu ministrijas izstrādāto civilās savienības likumu. Taču šis likumprojekts netika izskatīts Tieslietu ministrijas attiecīgajā darba grupā. Tādēļ vairāki darba grupas dalībnieki ir norobežojušies no šī likumprojekta. Un, protams, tas neatbilst labas pārvaldības principam, šādā veidā nenotiek darbs darba grupās, jo cilvēki sanāk tomēr, lai strādātu, lai ieguldītu savu laiku, darbu, bez atlīdzības, un tas bija ļoti neglīts gājiens no Tieslietu ministrijas puses. Vēstuli par norobežošanos no likuma projekta parakstījusi Rudevska, asociācija ģimene juristi Inga Bite, antīko zinātņu doktora Agnese Irbe, Latvijas Baptistu draudžu savienības bīskaps Kaspars Šterns un citi. Jaunais likuma projekts viņiem nav pieņemams, jo tas degradējot ģimenes jēdzienu. Tieslietu ministrijā gan norāda, ka šis risinājums laulības institūtu neskar. Turklāt tas pat nesot likuma projekts. Tas, ko mēs darām, mēs līdz 1. martam turpinām strādāt saskaņā ar Tieslietu ministra rīkojumu ar šo darba grupu. Un iespējams, ka viens no jautājumiem, ko mēs tuvākā laikā skatīsim, būs arī šis darba dokuments, ko mēs izveidojām pēc Saeimas apvienotās darba grupas lūguma. Jāpiebilst, ka nedēļa pēc ziņām par civilās savienības likuma projekta virzīšanu Saeimā, tas vēl joprojām nav atrodams Saeimas likuma projektu reģistrā. Ilja Koziņs, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.